Jautājumi, kas amerikāņus uztrauc šogad, daudz neatšķiras no tā, kas viņus uztrauc pirms 4 gadiem. Tā joprojām ir ekonomika, imigrācija, tiesības uz abortu. Šīs ir tēmas, kas svarīgas lielākajai daļai iedzīvotāju, taču secība, kādā šīs prioritātes ierindo demokrāti un republikāņi, atšķiras. Ir lielas atšķirības starp jautājumiem, kas svarīgi Harrisas un kas Trumpa atbalstītājiem. Trumpa vēlētājiem svarīga ir imigrācija, ekonomika, noziedzība. Harrisas vēlētājiem tēmas ir daudzveidīgākas. Iekļauj arī veselības aprūpi, augstākās tiesas tiesnešus un abortus. Ir jautājumi, kuros vēlētāji vairāk uzticas Harrisai un kuros vairāk Trumpam. Harrisai vairāk uzticas jautājumos par abortiem, rasu nevienlīdzību, bet Trumpam ir neliels pārsvars ekonomikas jautājumos. Abi kandidāti sola apkarot inflāciju, kas pirms 2 gadiem sasniedza 40 gadu rekordu, un lai arī tagad ir samazinājusies, joprojām ir viens no sāpīgākajiem jautājumiem. Tiesa gan, prezidenta iespējas tiešā veidā ietekmēt cenas ir ierobežotas. Trumps sola samazināt mājokļu izmaksas vēršoties pret migrantiem, kā arī paplašināt ASV enerģijas ražošanu, lai samazinātu izmaksas patērētājiem. Harrisa sola ieviest cenu griestus atsevišķām precēm, krīzes gadījumos. Viņa gan nav paskaidrojusi, kā tas ietekmēs iedzīvotāju pirktspēju ikdienā, un kopumā eksperti vērtē, ka neskaidras detaļas ir abu piedāvātajos plānos. Turklāt abi sola programmas, kurām nepieciešams papildu finansējums, laikā, kad ASV ir liels budžeta deficīts. Kā jūs par to samaksāsiet? Pārējie ekonomisti, kas ir vērtējuši manu plānu, iepratī mana oponenta, saka, ka mans plāns stiprinās Amerikas ekonomiku, bet Trumpa to vājinās. Cīnīties pret nelegālo imigrāciju apņēmušies abi kandidāti, tomēr Trumps savos izteikumos ir krietni radikālāks. Viņš vaino Baidenu par to, ka viņš pieļāvis miljoniem cilvēku ieplūšanu, kuru vidū, pēc viņa teiktā, daudzi esot noziedznieki, kurus vajadzētu deportēt. ASV šobrīd ir okupēta valsts, bet drīz tā vairs nebūs. Mēs to atbrīvosim. Pirmajā savas prezidentūras dienā es uzsākšu lielāko deportāciju programmu Amerikas vēsturē, lai izraidītu visus noziedzniekus. Ārpolitika pašus amerikāņus uztrauc mazāk, tomēr visvairāk tā uztrauc visu pārējo pasauli. Balsojums notiek izšķirīgā laikā, kurā ASV loma var noteikt gan turpmāko kara Ukrainā, gan tuvo austrumu konfliktu attīstību. Trumpa atbalstītāji uzskata, ka ASV vajadzētu iet savu ceļu, pat ja tas nozīmē sadusmot sabiedrotos. Tikmēr Harrisas vēlētāji uzskata, ka ASV ir labi būt daļai no NATO. Atšķiras arī pozīcijas attiecībā pret Ukrainu. Trumpa atbalstītāji drīzāk teiks, ka ASV atbalsta Ukrainu par daudz un republikāņu kopumā arvien mazāk uzskata Krieviju par draudu. Prestatā Harrisas vēlētājiem. Jāmin, ka ņemot vērā, cik sīvs solās būt rezultāts un to, ka daudzos štatos nav ļauts sākt skaitīt iepriekš balsošanā nodotās balsis un pasta balsojumus, kamēr nav slēgti visi iecirkņi, vēlēšanu iznākumu iespējams sagaidīsim tikai ap nedēļas nogali. Paula Markusa, Latvijas televīzija.